Neritīgie zirgi, jā. Nu, ko močiem, močiem ceļā? E, kur saldais, vēl viens saldais pārīts. Viņiem, man liekas, nav tik nokrauts. Viņiem, man liekas, nav tik nokrauts mocis kā mums, man liekas, ne? Viss, jā, hop, hop, gatavs. Laižam, gatavi? Nā, aiziet. Dodamies ceļā. Nu jā, tagad esam nokrāvušies ritīgi, bet atpakaļ ceļā jau būs uz pusi mazāk viss mans. Viss būs noēsts, viss būs nokurināts. Un redzēs, kā mums ies. Diezgan pagrūti sēdēt ir gan Laurai, gan man. Ap divi ar muguru somām telts. Un Dacē iedevām bumbu vēl līdz paņēmām. Tā, lai ir kārtīgi viss. Lai var kārtīgi izbaudīt atpūt. U, kā saulīt cepina. Labi, ka es uzvilku šito te brūņu. Es, kad viņš domāju, ko man vilk, vai man vilk tādiniec, vai, reku, var spoglī varbūt redzēt, vai vilk šito vienkārši brūņu tīkliņā un maiku apakšā. Labi, ka es izvilku viņu. Tā kā, es domāju, visu vīkendu tur soli ap pie trīcā ar tū. Un tā kā būs ritīgi cool braukšana šitā. Džīns, botas, tā, parasto. Jābrauc 2 stundas, gandrīz 2,5 stundas. Pa ceļam paņemsim pauzīt kaut kur. Iebrauksim kādā benzīna tā kā iepildīties. Un kaut ko padzert. Padzert, paēst. Ha. Reku, atpalīk mūsu kompaņoni. Tā, beidzot, priekšā būs lielāks ceļš viens. Kur varēs atvilkt tēlu, svaigi gaisa palpot. Cilvēku pilsētu nenormālie trafiki visu laiku. Kā? Taisni, dā. Jā, dā. Tas ir ārpēlts, kas pa trafikiem šodien ir vienkārši nenormāli. Es taču zināju, ka piekdienas pēcpusdienā būs dirsā ar trafikiem. Bet, nu, kā ir, tā ir. Drīz jau būsim ārā no pilsētām. Es tā ceru. Tā, pirmā pauzīte. Es nezinu, cik mēs esam nobraukuši tajās propkās nostāvējuši vienkārši konkrēts besis. O, re, kur te ir kaut kāds barčiks vai kas te ir. Ai, ne, tik būtu receptions. Paga. Neko nesaprotu. A, ne, re, kur kaut kas ir jābūt. Saka, ēniņā jāiebrauc. Nenormāls karstums. Ir karsts. Man ir itīgi ideāli šitajā perfekta vecīta. Pat uz 75 mailēm braucot tik forši vējiņš pūš, zin kā, ideāli. Nu ko, jāiet kaut kas varbūt jāpadzerās vai kas? Mums ir, A, ir, jā, viss ir. Nu tad viss čikiniekā. Paņems pauzīt. Ķiveri nost, viss nosvīdz, sviedra līst. Nu man arī bija pilns, bet nu, es to sāku, es 2 stundas nevaru izbraukt ar vienu bāku. Cik mums palīst? 1,5 stundas, 2:09. Nu tagad jau būs tikai taisnais gabals pa A65 laikam. Jā. Tagad viss, ko mēs runājām, ierakstījām? Jā. Jopcoj. Tā kā pa ceļiem iebrauks benzīna tā kā noņemt piķi, piepildīt bāku. Un viss tad jau pēc tam šitajā te kempingoja. Es šitajā bruņā izskatos pēc kaut kādas specivīnības, kaut kāda robota, ne? Robokopa. Labi, es kāpu virsū, karoči. Hits! Pip, pip! Nu ko, viss, rulējam tālāk. Arī vederčī. Kas par smaina? Nu, laižam! Aiziet, davai! Aiziet! Aiziet līdz nākošajai pieturvietai. Tā jau varētu močīt pa taisno uz kempingu. Vienīgais tas, ka man bendži nepietiks. Būs jāiegāž pa ceļam.
un bankomātu vajag. Labi, davai, aiziet. Jā. Atnes apskaties. Normāls variants. Pīzdēc, vienkārši spogulis paņem nolūs. Es skatījos, viņš man pusceļu tās ļurkājās. Domāju, bļēt, kas tur ir? Hop, smuki nolūs zemē. Nē, nu ar super līmiņu nestaisīt. Vajag izolēt nu, divus kociņus un tad šritīgi satīt riņķī vai kaut kā tā. Tāpēc es iebraucu, te kaut kāds... Bļē, bet tur jau... Tev izolē nav? Zobu diegs. Nu kas te tas pa variantu? Normāli. Ideāli. Lauk tunings. Es domāju, ka būs okei. Okay. Jā, īstam baikeriem vienmēr izolenē jābūt līdz. Nu vismaz kaut ko bišķi redzēs ar vienu aci. Tā, rulējam tālāk. Vēl stundu palikusi, bišķi mazāk. Ā, vēl baikeri. Aiziet močiem. Jā, bārčiks kaut kāds. Kalna, kalnos, kalnu vidū. Nē? Rītīgi labi. Rītīgi pa smuko. Te ir rītīgi pasaka, tā kā filmās. Kaut kādās vikingu filmās rāds šitāds. Reception. Kur tad lejā vai kur? Tā. Campsite full. Iebukots viss ir iedomājies. Tātad, jāiet meklēt, tad droši vien ir kaut kāds receptions. Ko? Nu labi, varbūt lec nost. Tad skatīsimies, kas, kur, ko, kā. Jā, baigie skati. Tā. Kaut kur jāiet jāuzzina, kas, kur un kā. Rītīgi smuki, rītīgi cool. Rakstās. Viens spogulis vēl palicis ir. Tikko iegājām recepšanā. Tur ir normāls veikaliņš. Tur ir pilnīgi viss īstenībā. Tur ir tur pa tālu var nopirkt. Visādāk sūdiņi iekšā. Un rekur, tur ir toaletes, dušas. Viss, ko vajag. Un tad viss, tad sākās viss tie kempinga saiti. Kempinga vietas. Var parkoties kur grib, kur redzi, tur parkojies. Nā? Tā jā. Es nezinu. Jā. Aiz sēdes tālāk, ne? Nedrīkst, man liekas. Nu, kaut kur tur tālāk, pie sēdes tālāk kaut kur. Vai jābraucam šitā te riņķī un tad tur paskatāmies. Man jau liekas, ka te varēja arī nopirkt kaut kādas malkas un tādas ugunskuras. Ej, tu nost, kas paskatu, tu paskaties, ne? Iedomājies, kādā vietā mēs esam. Kalnu ielokā. Jā, karoči teica, ka pilnīgi iebukots viss ir. Viss vietas ir pilnīgi aizņēmtas, tā kā jāskatās, kur mēs varam nomesties, kur gribam, tur varam likties nost. Par cik mums trīs teltis, tad jāskatās, jāatrod kaut kādu vietiņu, kur mēs varētu uzsliet savu telti, savas teltis, kaut kāds baigās mājiņas. Te ir tāda normāla vietiņa, kā reiz trīs teltiem vieta būtu, ideāli, man liekas. Nu, ko jūs sakat pa šito vietu? Nā. Ko? Davai. Metamies te pat tad. Jā, vienalga. Liec, kur gribi.